Un fanātisms, godīgi sakot, ir kaut kas tūs atkarībai. Jā. Ja? Jā. Ir par ko, piemēram, Mārk, kas ir tas raksturīgākais, kas tajā laikā ar tēti notiek? Teiksim, tētim bērns ir rotaļniete. Ja? Jā. Teiksim, tu viņā sevi piepildi, vai ne? Tad līdz ar to, vai ne, tu viņam liec darīt to, darīt šito, vai ne, ģersimies šitā, pietupies, uzbļauj, nu, esi emocijas vairāk, vai ne, un tad tu tikai tagad es apzinos, vai ne, ka tā bija mana rotaļlieta. Es visu savu prātu ieguldīju tie Edgariņā, un Edgariņš arī tā darīja. Mums pat bija līdz tādam atstrādāts, kad es varēju pūlī nosvilpties, un viņš pagriezīsies. Viņš saprata Jā. Manu, teiksim, to kaujas, tā kā indiāņu kaujas sauciens, svilpiens. Viņš tikai varēja... tagad nesvilps, man vajadzīgi. Viņš varēja no laukuma paskatīties uz manis. Edgar, kā tu atceries to laiku, kurā tēvs tev audzina par hokejistu? Kā viņš saka, viņš man ir kā rotaļlieta, bet nu, tu tomēr esi lūsiņdēls. Zin kā, tas ir labi, kad es to neuztveru tā, kā viņš to pasniedz. Jo man nebija nekādā brīdī sajūta, ka ar mani kāds manipulē. Vai, teiksim, pakļauj, jo man tas aizrāk. Vai spiež? Jā, nē, nē, mums bija vairāk tā, ka, ja man atņem, tad es vairāk pārdzīvo nekā, ja man lika darīt, jo nebija nekas tāds, kas man saistījās ar hokeju, kas man likās nepieņem. Jā, es varbūt tur pārmetu par, vai nepārmetu, vienkārši domāju. Prieš kam tas vajadzīgs, nu, tas jau nav golu iemest vai noķert, ja? Tas ir kaut kas, zinu, blakus, ja? Bet dienas Piemēram. Beigās, nu kaut kāds padoms, vingrinājums, ja, vingrinājums, mums bija, jā. Roku, no roku stiprināšanai vai roku muskulatūras attīstīšanai, ja, tēts paņēma izjauca Rīga 17 to versmašīnu, žāvētāju, to rulli, vienā galā iesniedz šņori, un vienā galā es tur rokās un rulēju, un otrā galā, nu viņš man ceļās augšā, atlaiž lejā. Un es domāju, nu ir, bet tak netrenējās ar versmašīnu, ja, man tur jātrenējās reizi kaut ko tādu prepsnāvu. Māri, bet kas tas tāds ir? Kāpēc šāds piemērs? Kurš tev to pateica priekšā, tu noskatīji? Vai tu pats sāki domāt, ka vajag kaut ko darīt šajā virzienā? Teiksim tā informācija. Tu, teiksim, Edgars trenējās tur, teiksim, ar Zinkovu, vai ne? Un Zinkovs pēkšņi pasaka, nu vārdsakiem tāda lieta periferā redze. Jā. Es uzreiz interesējos, kas tas ir. Kas tas tāds ir? Jā, pēkšņi izskatās, vai ne? Lūk, klausies, draudzīgi. Te kādā brīdī vajadzēs arī būt viskārtībā, turpinām cilvēks dzīves. Perifārā redze, vai ne? Un es uzreiz Edgaram stāstu, vai ne? Tu neskies uz priekšu, skaties uz sāniem, vai ne? Tev jāredz, kas notiek sāni. Pēc tam es domāju, ārpāds, ja tas puika nopietni sāk skatīties tikai uz sāniem, viņš te kaut kur ieskries vai ko? Nomēram tā, vai ne? Vai šķielēs vai ko? Bet tiklīdz, vai ne? Kaut vai līdz tādam absurdam. Es saku, Edgar, esi uzmanīgs. Nu, nekāp nekur augšā un nelec lejā. Mm-hmm. Edgars beigās saka, tēti, vai jēga vispār dzīvot? Nu, apmēram, jau līdz tādam absurdam, nē, ar lidmašīnām nebraucam, ar autobusiem nebraucam, visu avārijas vai ko, tu esi apmēram sportists. O, tas ir fātais fanātis. Ko tu Mārī, atņēmi dēlam? Neko. Visu raidījumu skaties kopā ar Auto Capital un Go Life vitamīniem 360 TV un Shortcut Films.